Lai gan ir veikti pētījumi ar ģenētiski modificētu pārtiku, līdz šim vēl nav līdz galam izpētīts, vai tā patiešām negatīvi ietekmē cilvēka veselību. Ko domā cilvēki Rīgas ielās, to dosimies noskaidrot. Viennozīmīgi ģenētiski modificētā pārtika maina arī lietotāju gēnus, jo viņi izveido kaut kādas pārmaiņas. To es tā aptuveni zinu, bet lai konkrēti zinātu, nē, protams, nē. Godīgi sakot, nē. Bet jums šķiet, ka tas varētu būt kaitīgi, ja tas īsti neatšķirās no parastas pārtikas? Domāju, ka tas ir kaitīgi. Es nevarētu pateikt, vai tas ir kaitīgi vai nē, jo tas vispār nav pilnībā izpētīts pirmām kārtām. Man jau šķiet, ka tas varētu būt kaitīgi, jo, piemēram, es tādu pārtiku nelietoju, nu, tomēr bērnu baroju un tā kā neapzinos tos riskus līdz galam, kādi tie varētu būt. Apzinot, bet liela daļa pasaules viņu lieto. Bet jums šķiet, ka tas ir kaitīgi, varbūt, vai tas neatšķirās no nekādas parastas pārtikas? Nē, nu vislabāk būtu dzīvot katram savā lauku sētā un slaukt gotiņu, bet, diemžēl, tā produktivitāte pasaulē spiež ražot modificētu pārtiku. Tā nu tas ir. Nē, es domāju, ka tas ir kaitīgi. Tas droši vien ietekmē kaut kādas, nezinu, iekšējos kaut kādas orgānus. Es nezinu, man nav jāzmit, es zinu, ka tas ir kaitīgi. Ko tas ietekmē, es nezinu. Es nelietoju tādu. Bet vai jums šķiet, ka tas ir, ka viņi ir kaitīgāki par, pieņems, ir parasta pārtika? Jā, kaitīgāki, jo viņi nav izpētīti līdz galam. Tas, kas nav izpētīts, tas ir kaitīgs, jā.